Vasala šumā dīnā šodien trešdiņa 2. marts. Jau 5. gadu radio Viļņos var dzirdēt latgulis radeju, kur ziņas raidījumu mūzika skan tikai un vienīgi latgaliski. Radio dīdžejs norāda, ka pēdējos gados parādās pozitīva iezīme. Latgaliski runājošu cilvēku paliek vairāk. Aktivitāte ļoti liela, pat es uzskatu, ka pēdējos gados aug. Ja paliek lielāka un cilvēki nezakautrējas no savas nacionālās identitātes un savu latgaļiskumu pieroda arī klausoties latgulis radeju. Taču to, cik daudz cilvēku ikdienā sarunājas latgaliski, neviens precīzi nemāk pateikt. Taču šobrīd, kad tautas skaitīšanas aptaujā ir iekļauts jautājums par latgaliešu valodas lietojumu, beidzot būs oficiāli statistikas dati. Lai tautas skaitīšanas anketā tiktu iekļauts šis jautājums, par to teju gadu cīnījās Rēzeknes augstskolas un izveidotās biedrības Latgulis Saeimas pārstāvji. Mūsu brēžos, kad tiek rakstēti projekti vai arī tiek prasēts konkrētas tīsēbas valodas lītojumā, īnūroda, kam to valodu vajag. Neviens jau nezina, cik jūs esat. Jūs esat te paša tautas daļa, ka tī ir valoda, par to paklusēsim. Taču šie aptaujas rezultāti var ieviest radikālas pārmaiņas. Tikai iedzīvotājiem jābūt aktīviem un pirmkārt jāpiedalās tautas skaitīšanā. Un šajā gadījumā jau es uzskatu, ka viens no galvenajiem momentiem varbūt būtu, lai tie cilvēki nenobīstās, lai viņi tiešām atceras kaut vai to pacēlumu, kas notika kādreiz ar Borovas MC dziesmu, kad viņi visi vienojās šajā balsojumā, un tas vienkārši būtu fantastiski, ja viņi arī šoreiz apzinātu, nevis atkal kaut kāda principa dēļ, bet vienkārši apzinātu savas saknes un godīgi arī atzītos, ja viņi lieto šo latgaliešu valodu. Tas vienkāršos to politisku lēmumu pieņemšanu par to, ka mēs varēsim secēt, redzīt, ir konkrēts liels skaits, un jūsim ar šo latvīšu daļu, kas, manuprāt, saskaitot, būs viena trešdaļa noteikti, kā ar to cilvēku viedokļu jāsareikinājās. Lai gan šodien ir vien otrā tautas skaitīšanas diena, kad cilvēki var aizpildīt anketas internetā, aptaujātie rēzeknieši lielākoties jau paspējuši to izdarīt. Ko jūs atbildējat uz šo jautājumu, vai lietojat latgaliešu valodu? Lietoju. Cik bieži jūs lietojat un kur tieši kādās situācijās? Es lietoju ģimenē. Bieži nesanāk, bet dažreiz sanāk. Kā jūs atbildēsiet uz šo jautājumu, vai lietojat latgaliešu valodu? Atbildēšu, ka lietoju, jā. Vai ģimenē pārsvarā lieto un arī vecmāma, draugi arī. Tautas skaitīšanas anketu internetā būs iespējams aizpildīt līdz 10. martam, tad gan tautas skaitītāji pie iedzīvotājiem dosies uz mājām.